Re, viss ēters ir te! Bet pie mums no 1. jūlija, kad būs pabeigts Eiropas sociālā fonda līdzfinansētais skolotāju izglītības pilota projekts Mācīt spēks, nodibinājums iespējamā misija pārtrauks dalību tā turpmākā īstenošanā. Projekts un darba vidē balstītā skolotāju izglītības programma turpmāk tiks realizēta bez partnerības ar nevalstisko sektoru. Un stāst Madara Līcīte. Katrs bērns ir pelnījis vismaz vienu labu skolotāju. Programma Mācīt spēks mudināja dažādu jomu profesionāļus kļūt par skolotājiem. Izglītības un zinātnes ministrija kopā ar Latvijas universitāti lēmuši turpmāk īstenot projektu bez nevalstiskā sektora. Projekts ar ideju piesaistīt cilvēkus ar augstāko izglītību šai jomai, lai varētu kļūt par skolotājiem, tas joprojām turpināsies. Tātad faktiski nemainās absolūti nekas. Vienkārši tagad tas vairs nav projekts, tagad tā būs ikdiena. Un nav tā, ka mēs esam šobrīd pie tukša galda. Mēs šobrīd domājam un jau plānojam, kā atbalstīt jau esošos pedagogus, kā atbalstīt pirmsskolas. Pirmsskolas vienmēr, kopš iespējamās misijas pastāvēšanas, ir radījuši pieprasījumi pēc tā, cik ļoti arī pirmsskolās ir nepieciešams atbalsts. Ķīmiķi, fiziķi, inženieri, sportisti un daudz citu specialitāšu pārstāvju mācījās paši un mācīja skolēnus. Viņu vidū arī žurnālists Ancis Bogustavs, kurš lielākajā Latvijas skolā Ādažu vidusskolā pasniedz vēsturi. Tagad paņēmis pauzi, viņš sola pedagoga darbu turpināt. Tu lēnām apgūsti metodes, tu apgūsti vielu, tu lēnām iejūties savā kabinetā, savā lomā, tu pārbaudi sevi, tu uzzini visādus trakumus, darbs ar vecākiem, darbs ar skolēniem, darbs ar administrāciju, darbs pašam ar sevi pirmkārt, ja? Un tad, kad tu jau ielauzies kā profesionāls, man liekas, tad var izplest spārnus. Latvijas universitāte uzsver, ka arī turpmāk tiek gaidīti cilvēki, kuri vēlas mācīties un mācīt, un līdzekus tam iegūt arī otru augstāko izglītību un darba vietu skolā. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.